Nu jā, atceros odontoloģijas laikus, un toreiz tās fotolietas jau bija tās galīgi uz zaķu nekādas, un ko nevar teikt, ko tur varēja. Bet, protams, ka, lai fotografētu putnus, ir vajadzīga īpaša tehnoloģija. Visādas viltīgas lietas un tā tālāk, es pats ar viņas projektēju un taisīju, un es ar akvalangu nīru zem gulbju astēm un mēģināju ķert viņas, un visās tās liels projekts bija toreiz atceros, un tāpēc, ka vajadzēja īpaši sūgu noķert, ja tā ir ziemeļgulbi, nevis paurknāku gulbi, bet ziemeļgulbi, kas tajā laikā Latvijā likstoja ļoti reti un tā tālāk. Ja tad, kad tie ornitologi sanāca kopā kādās bāzēs vai kādos tusiņos vai kā tam līdzīgi vai kādās ekspedīcijās, tur pēc teltīm vai kā tam līdzīgi ugunskāri, tas stāstīja visāds stāstus. Ja, ko tik tur nestāstīja? Nu, protams, bišķiņ zem šmigas un tā šitā, bet, nu, jautri jau bija, teikšu godīgi, ja kādreiz tā, kad elpas trūkas un vienkārši. Tur mums bija visādi faķieri. Es atceros vienu tādu stāstu, ka viens bija noslēpies slēpni uztaisījis tādu teltiņu, tādu mazu būdiņu. Nu, un attiecīgi tur jau visās tādas viltības ir jāteiksim, lai tie putni, viņi gudri, jā. Tev ir jāietērpjās ar vienu cilvēku kopā vienā tērpā un jāiet kopā. Bet putns zina, kad iegājs ir viens, jā. Bet patiski iegājš ir divi. Nu, iekā iekšā, tur vispār ģergamies, tas iziet ārā, būdi tukšā, visi kārtībā. Nu, labi, un Džeks tā, kā saka, tur filmē un tā, un fotografē, un lielietie tur tas caurums un tā. Un tur pielidot zemes, kaut kur tur pielidot zemes. Un viņi vai tā kā, nu, zin kā tie foto veči, viņi ir tādi piekasīgi, nav tas rakurs, nav tā gaisma, nav tā forma, nav tā poza, man nezinu, kas tur vēl. Un tas zemes tur sēž, ka tāds zemes, vai ne? Un tad viņš mēģināja kaut kā izkustināt no tās zāra kaut kā, nu, vajadzīgā, nu, lai papauzē bišķītiņ, ja? Un tā telteņa jau bija bišķiņ tāda apdrāsta un tāda jau izdulus, tā teikt, laikmets zobs bija tā teikt sāiets nedaudz tur atsevišķās vietās, kas un kā, un bija tāds mazs caurumiņš tur. Un viņš izbāza pirkstu un kustināja to pirkstu, jā. Un tas dzēns ieraudzīja treknu tārpu, jā. Un viņš kā pielidoja un kā viņš mauc par to pirkstu, jā. Tad fotogrāfs vispār domāja, vai viņš ir tam paredzēts, jā, nu labi, tas tā. Tā bija, nu te es saprotu, ka tas bija laikam tāds klieciens, ko tas mešs nekad nebija dzirdējis. Eju un auro mežā, kā saka, bet, nu, laikam tas pārspēja visu, jā. Tādi visādi varianti bija, jā, visādi varianti bija. Jā, nu redz, tur jau, teiksim, arī tur nu, pētīs, teiksim, lielos plēsē putnes, vai ne, un tad jau, teiksim, Latgalē vai kur vajadzēja uz kādu stāvu kalnu, tādu lielāku pauguri vismaz, jā, kā sāk, nu, tad tu uzliec to statīvu, uzliec to monokulu, vai ne, un attiecīgi tad tur pēti un skaties tās pielidojuma trases un tā tālāk. Nu, tur tāds sēd, vai ne, un ciems kaut kur tur izkaisīs ap tevi, tur kaut kur tā iztālē vai kaut kā tam līdzīgi, vai brīdi tu skaties, saproties, ka cilvēki nāk virsū, tā diezgan nopietni noskaņot, daža dakšā un daža vēl kaut ko, jā. Nevar saprast, tu mierīgi pēti putnes, saproties. Nu, izrādās to, ka viņi domā, ka tu esi, tas bija padomu laikā. Viņi domā, ka tu esi kaut kur no milicijas, kaut kāds tur iesūtīts vai nekā saka novēroties, kas ar monako skatās, kur veču kanču tecina. Tāda varianta arī bija, tad viens sakot, zina prom tev kā novērotāji. Tad vēl viena lieta, jā. Nu jā, Valērijam ir ciklus stundu, viņš paliek ar vecāks un vecāks, Sibijā vien jaunāks un jaunāks, tā jau mēs te visi tā teikt grabēdam ejam uz debesīm savu jēzumu. Es tā domāju, kāpēc tik bieži jātīri dzīvoklis? Nu, laikam smilks bieži, tas nezinu, tik bieži jātīri dzīvoklis, kaut kas vienreiz, tā kaitina tie putekļi. Nu labi, es te tā ampelējos, protams, es saprotu, ka jūs neņemat nopietni visu to lietu. Vienot sakot, nu, mēs te tā visu pārnēm tā tālāk, un šitas būs tā kā Valērijam, lai viņš, es nezinu, kur viņš tur liks un kur viņš tur piekās vai kā, nu tāda bilda daudz laimes, vai ne? Vai nesteidzies, tu tur sēdi, tev vēl nav galā, tev vēl nav savu. Nu, lūk, un, nu, protams, saprot, ka tas ir banāli, bišķītiņi, es domāju, bišķiņi te varbūt iekšēji tā kaut kā bišķi pa salkanu, vai ne, lau un šitās te sirsniņas un nezinu, kas tur vēl, bet, nu, es tā domāju, tas ir aizseks, to tāpat neredz, vai ne? Nu, labi, tad es uzrakstīju tādu lietu, un, ja jūs gribat, es kaut kur nolikšu, pēc tam jūs varat paši ar savām pilspalvām parakstīties vārdus, netaisiet oficiāli tur, vai ne, tur uzvārdus, bet, nu, vienkārši vārdus parakstieties, lūdzu, jā. Te ir tāds Valērija, jā. Valērija izsaukums zīme, sarkana izsaukums zīme. Tu dieva un dzīvā vēja cilvēku. Paldies, ka te, kungā, esi ar mums, kā īsts cilvēks īstā laikā. Mēs tevi mīlam un citādi neprotam. Apsveicam dzimenē, tavējā. Un tad ir daudz lūdzu. Nu tā kā jūs pēc tam varat kaut ko, es nezinu, kur atklāt, tad jūs tad nāciet lūdzu pēc tam, ja mēs beigsim, tad mēs pēc tam to visu parakstīt. Tā kā Valērijas mums šodien ir sumināts. Un pēc tam to konvertu mēs ielikt tēmā. Tā es jūtu pētīt, tā nebija jau daudz laika arī, tāpēc nevarēju tā.
Labi, airējam tad, jā. Man jāiedzer bišķītiem, lai svaigāku galvu. Nu, skatīsimies, es tad laikam acīm redzot, bīdīsim ārā to tāfelu un tagad vēl ne, es domāju, tagad ne, tad, kad pienāc laiks, es domāju, ka mēs uztaisīsim to bišķi. Pauzē. Tā. Nu, visa kā te tik daudz ir, ka vienmēr sakot, man tā liekas, ka es bieži pārcenšos tāpat 40% no visu tā, ko faktiski es te analizēju un pētu un skatos, tāpat nedabūnu izrunāt un pēc tam tas nogulst arhīvos nekustināts. Un atkal te atnācis jauns, teiksim, tāds tā kā atziņu kopums vai pamatojumi vai formulējumi vai konkrētas nostādnes attiecībā, ka es saprotu, ka viņas saskana ar patiesības, tā teikt, patiesību kā tādu un patiesības izjūtu mūsos kā tādu. Mēs te runājam par garīgās izaugsmes tā teikt, tādiem tā kā līmeņiem, un mēs pagājušo reizi runājam par to, ka pirmā Jāņa vēstule akcentē tā teikt pamatā šos 4 garīgās izaugsmes līmeņus. Tie ir tā teikt zīdaiņi, bēbīši, tādi, kas neko nekā, viņi tikai, kā saka, viņi pat nerunā un nesaprot daudz, bet, atštels mirdz, viss ir skaidrs. Mēs noraksturojam, ka viņi, tā teikt, viņa galvenā problemātika ir tā, ka viņi ir ļoti miesiski. Viņi ir Kristu, viņi ir dzīvi, viņi asinīs, tā teikt, plūst dzīvais gars, un tāpat laikā viņos ir ļoti daudz, vēl, kā saka, smagās smilšainās teoloģijas un smagā izpratne par sevi kā tādiem, kā tad viņi izskatās Dieva acīs. Un tā viņi tā tulko sevi, tā teikt, nepareizi tikai tāpēc, ka nepareizi ir iztulkots pats Dievs. Nākamais ir bērni, tas ir bišķiņ tā teikt, nākamā pakāpa, un tāpat laikā arī tur, kā saka, netrūkst miesiskā, un tāpat laikā bērni ļoti hiperaktīvi, un es tā saprotu, ka šo hiperaktivitāti bieži vien cilvēki jauc ar svētā gara vadību un deksmi. Ja? Ir vairāk entuziasma nekā svētā gara, tā teikt, vadības, ja? Un šajā ziņā tā teikt arī mēs esam izgājuši šo te periodu cauri un šo skolu pieredzējuši, un labi cilvēki nonāk pie konkrētiem secinājumiem, ka faktiski mums to nevajag, jo to arī principā nevajag Dievam. Tad nākamais ir jaunekļi. Jaunekļi, tā teikt, bija interesanti, ka grieķu valodā viņi tiek arī formulēti Strong bībelē, kā skaidrošā vārnīcā, kā cilvēki līdz 40 gadiem. Tie ir jaunekļi, jā. Es vairs neesmu jauneklis, pat arī tādā ziņā, Valēja, tu esi jauneklis, es nezinu, kā tur ir īsti tevi, bet, es noteikti vairs neesmu jauneklis. Es šodien tiešām uz pirkstiem skaitīju, cik tā man ir gadu, un es domāju, vau, pilnīgi pensija, kaut kas vienreiz, es jau tuvojos. Lūk, un tā, ritīgs pāter, vai ne? Jaunekļi, tas runā par paudzi, 40 gadu principā ir paudze. 40 gadu tā ir paudze, ja? Un tas nozīmē to, ka principā, kad jaunekļi principā ir šie 40 gadīgie. Viņi ir kaujinieki, viņi ir cīnītāji, viņi ir dedzīgi cilvēki, viņi iet caur sienām, teiksim tā, ja putekļi iet pa gaisu, varbūt tur pūns dabu un vēl kaut ko tur, varbūt kaulus lauži un tā tālāk, un tāpat laikā viņi mauc, viņi dod vaļā tā tālāk. Jo viņi ļoti aktīvi tiem izaicinājumiem, ko viņiem adresē konkrēti ļaunais. Tur rakstīts, ka jūs jaunekļi ļaunos esat uzvarējuši. Tad ir nāk tie cienījamie, godējamie tēvi, kas tiešām ir cienījami un godējami cilvēki, ja pēt arī, teiksim, to, ko grieķu valoda par to visu saka, un tad tās tiešām tāds autoritātes, ja kas būtībā būtu aktīvos cīņu laukos jau neiziet. Un tāpēc, laikā šo tēvu vērtību, jo šo garīgā brieduma augstākās pakāpes vērtība nepārprotam ir viņa pieredze. Viņa atziņa pūrs un viņa skaidrība un tas, ka viņi faktiski saprot dzīvi, jo viņi kaut kādi ir bijuši zīdaini, viņi kaut kādi ir bijuši bērni, pārslimojuši to kā masaliņus, pēc tā viņi ir bijuši jaunekļi un tagad viņi ir pilnbriedā. Ja? Un, godīgi sakot, pateiksim vēl vienu lietu, ko Bībelē arī skaidri rāda par to, ka faktiski, jo augstāk viss šis process notiek, jo izaugsme ar vien vairāk un vairāk iet kalnu, jo faktiski lielāks ir atbildums. Lielāks ir šo cilvēku atbildums. Tāpēc viņš daudz ir pamācītāji, pedagogi, ja, jūsu vidū, bet maz ir tēvu. Tā kā tēvu deficīts ir jūtams, laikam, visā baznīcas, teiksim, vidē kā tādā, ja draudzes vidē kā tādā, ja kristīgā, teiksim, apritē kā tādā. Un tāpēc tēvi ir vērtība. Lūdzu, cieniet tēvus, ja jūs viņus atpazīstat kā tēvus, un ieklausieties, ko tēvs var jums pateikt. Ko tēvs jums var pateikt tikai izējot no tā, tāpēc, ka viņš pats visi pārbaudīs uz savu sāds, izgājis procesiem cauri, un viņš tā teikt ir dzīves staigājoša liecība, ne tikai, kā saka, informēta liecība, bet dzīves staigājoša liecība. Vienot sakot, zīdains, bērns, jauneklis un tēvs 4 gradācijas. To pašu var teikt, arī ja mēs pastamies Marka evaņģēlija 4.26, es dalīšos, cik es dalīšos, un tad es kaut kad apstāšos, un mēs pievērsīsimies tie tāpali, ko es gribētu pateikt. Jo es saprotu, ka ir daži cilvēki, kuriem es teicu izreklamēs, ka nepalaidiet to garām, tā būs interesanta schēma, kā man šķiet, un tāpēc es, tad izdarīšu to šodien. Man 4.26, 28 ir tāds moments, un viņš sacīja,
te ir rakstīts Marka evaņģēlija 4, 26 līdz 28. Mēs nākošreiz, ja kaut kā tuvākā laikā pacentīsimies, lai panti būtu mums arī uz ekrāna, tas būtu atvieglos jūsu uztveri, jo tad, kad jūs skatāties Bībelē, tad faktiski katri kaut kur pazūd, bet tad, kad būs panti uz ekrāna, tad, godīgi sakot, tas būs tā kā uz vienas platformas un vienā augstumā, un te jūs varēsiet nenovērst acis, tā teikt, no šīs te centrālās asis draudzē. Nu, labi. Tātad viņš sacīja, tāpat ir ar Dieva valstību, kā cilvēks sēklu iemet zemē. Numur 1 sēklu, ir viens cilvēks, kas iemet sēklu zemē. Jūs zināt, ka šī sēkla ir laba. Sēkla nāk no augšienes, viņa tiek iemest mūsu pīšļos, ja tā var izteikties tikai tāpēc vien, lai šis dievišķais potenciāls, ko viņš mūsos liek, faktiski sāk atraisīties un augt. Es zinu, ka es jau apnicis varbūt tiem pašiem terminiem, bet es to saku tiem cilvēkiem, kuri šeit ir pirmo reizi prot, ka katrā sēklā ir mešs. Restīvi viņš ir ielicis mūsos bezgalīgu lielumu, kas gaida šo te atraizi, kas vēlās šo te atraizi. Mēs esam savdabīgs substrāts Dieva vārdam, ja Dieva potenciālam, ko viņš mūsos ir ielicis kā sēklu, un šī sēkla saucās ne tikai Dievs, bet saucās arī viņa valstība. Dieva valstība ir taisnība, miers un prieks, un tas ir sakoncentrēts, jeb akumulēts vienā sēklas graudā, un tas viss mūsos ir iekšā. Lai šī taisnība, miers un prieks atraisās, faktiski ir vajadzīga uzplauksme, ir vajadzīga faktiski kaut kādā veidā gan iesatņošanās, gan attīstība. Tāpēc tas ir atkal process, nekas nenotiek uzreiz, tas ir pakāpienis process, mierīgi, tā teikt, lietas notiek, un mēs jau to pagājušreiz arī teicām, ka tu nepieliec pūles nekāds, lai tevī šī sēkla, tā teikt, augt un attīstītos. Ir vajadzīgs kāds, kas audzē, un tas ir Dievs, mēs to zinām. Tālāk un guļ un ceļas, nakt un dienu un sēklu uzvilkt, nevis strādā, nevis tur mocās un nezinu, ko tur vēl, un piespiež sev, nezinu, ko tur no sevis dabūt ārā un tā tālāk. Nē, tu vienkārši dzīvo ierīnas dzīvi. Tu vienkārši dzīvo ierīnas dzīvi, guļ un ceļas, nakt un dienu, vienkārši faktiski varbūt, teiksim, tā ikdienas rutīna, ja? Un sēkla uzdīkst un uzaug. Tā ir viņas atbildība, tai sēklai uzdīgt un augt. Tu pats nevar neko izdarīt ar to. Sēkla ir spējīga pat uzdiedzināt sev un sākt augt. Ja? Un mēs zinām, lai vajadzētu augt, ir vajadzīgs substrāts, tas esi tu pats, tā tavs sirds. Nākamais, kas ir vajadzīgs tā teikt, mitrums, jeb lietus, ja šī gadījumā, teiksim to, ka tas ir svētais gars. Ja vārds šī gadījumā, un tāpat ir vajadzīga, cik es saprotu, gaismi, ja? Un šī gadījumā tā, protams, ir mūsu apgaismība, mūsu teiksim, informētība par lietām. Jo katru reizi, kad mēs saņemam jaunu atklāsmi, principā atverās kaut kas jauns. Tas mūsos ir iekšā, bet atverās kaut kas jauns. Kaut kas skaidrs tavai sapratnē un visu, un tas vienkārši sevi piesaka. Piesaka, ja tas nāk dziļumos, un ja tas ir dziļumos, tu to nevar nekādā veidā noraidīt. Tas nav vienkārši tavā prātā, tas ir iekšā dziļumos, ja? Un to dara Dievs, un tā viņš šo sēklu, tā teikt, atrais mūsos. Tātad nākamais, un guļ un ceļas nakt un dienu, un sēklu uzdīkst un uzaug tā, ka viņš pats to pat nenomāna. Tas ir taisnība, ja jūs esat pieredzējuši pie sevis, es pie sevis tāpat, ja es pat brīnos, kā nemanām tomēr šie procesi notiek, un tu mainies. Ja tevi kāds maina, tas ir dīvaini, vēl joprojām es mainos, vismaz man tā stāst, ka es mainos, vai ne? Un tas ir brīnums tāds savdabīgs, ja Dievs kaut ko nepārtraukt tevi maina, un tu nepazīsti sev, raksturs mainās, īpašības mainās, domāšana mainās, attieksme, reakcija, motīvi, viss mainās, viss vienkārši mainās. Un tad es saprotu, ka tā trepība no godības uz godību, principā visu laiku tevi virz uz augšu, ja? Tā ir iekšēji tāda augšupvirzība, kurā Dievs faktiski atspoguļojas tevi arvien vairāk un vairāk, ja? Nu, un nākamais, ja zemi pat no sevis nes augļus, papriekš stiebru, tad vārpu, tad briedušas graudus vārpā. Un, kad augļi ienākušies, tad viņš sūta sirpu un to aiziet pie tēviem. Nu, labi, tā. Bet, jebkurā gadījumā šeit aklīt uzsvērts šie 4 gradācijas līmeņi. Jā, tātad mums ir sēkla, tad ir stiebras vārpa un tad ir attiecīgi graudu vārpā. Jā. Un tu redz, ka faktiski tava dzīve, tavu visu, kas tu esi kā cilvēks, tiek pavairot. Es nezinu, kā to sauc ģeometriskā vai aritmētiskā progresijā, bet tu tiec pavairots. Un redziet, ja, teiksim, tur ir bijusi tikai viena sēkla, starta pozīcija bijusi viena sēkla, bet tādā brīdī, kad faktiski tu jau neesi grauds vārpā, jā, tad būtībā vērtības sistēma pieaug. Vērtības sistēma kā tāda pieaug, tāpēc, ka tu zini kaut ko, kā ir būt zem zemes, jā, būt tajā sēklas statusā, laist saknes iekšā tikai tāpēc, ka tevi gaida nākotne, jā. Tu vienkārši ej dziļumos, tu varbūt dubļos, tu varbūt esi iekšā tajā visā, tu nekas patīkams nav, neviens pat neredz, kas ar tevi tur notiek, bet tu laid saknes, jā. Augšā nekas neparādās, bet tu laid saknes, dziļas, spēcīgas, noturīgas saknes, kas ir nepieciešams tam, lai tu būtu auglīgs cilvēks. Nu, lūk, un kur tad es pazaudēju domu, bet, jebkurā gadījumā fakts ir skaidrs, ja, ka viens sakot 4 gradācijas līmeņi, tātad sēkla, stiebras vārpa un graudi,
graudu tajā vārpā. Tāpat vēl viena līdzība, teiksim, attiecībā uz to četru gradācijas sistēmu varētu faktiski minēt arī to, ka mēs zinām, Ecehela upe bija, kur no troņa plūda, tā teikt, dzīvais ūdens no Dieva, un tas ir kaut kas tāds neizsīkstoša iztece, ja? Un atcerēsimies, ko mēs jau teicām, ja, ka faktiski, ja tu gribi, lai tava dzīve ir apūdeņota un atsvaidzināta un faktiski arī auglīga, tad faktiski tev šai upē jāpiedāvā pazemē. Tas ir viens arī faktiski no tēva raksturotāja, tā teikt, elementiem, jeb lielumiem, tas ir pazemība. Ja mēs vispār gribam redzēt kaut ko izaugam, sevi attīstamies un pieredzēt šīs te pārmaiņas, pretī ir jābūt pazemībai. Ja mēs nemākam būt pazemīgi, tad Dievs salauž mūs, lai mēs būtu pazemīgi. Tad ir sāpes, tad ir grūtības un tā tālāk, bet tas nav nekas traks. Tikai tāpēc vien, ka Dievs grib, lai mēs būtu auglīgi un atraisīti cilvēki, spēcīgi un pārliecināti. Un te Ecehela upē faktiski bija četras iebriduma pakāpes, ja tā var izteikties. Pirmā fāze bija tas, ka viens cilvēks staigā gar upes krastu līdz potītēm. Nākamā fāze ir līdz ceļiem, pēc tam ir līdz jostas vietai, un tad ceturtā fāze ir tā, ka faktiski cilvēks jau atrodās peldas stāvoklī. Un tad jau, principā, viņš vairs faktiski, kā lai pasakām, nebrienu, neizbrienu vai kaut kā tam līdzīgi, tur pat staigājas un tā, bet tad ir nopietna nese, Dieva nese, ja tajā ūdens sistēmā kā tādā, tā ir strauma, kas tev nes, tā ir absolūti Dievu, kā saka, pilnīgi kā saka, pārvaldība pār tavu dzīvi, kā tā tevi nes, un tu galvenais tevi noturēties virs ūdens, vairāk arī neko no tevis nevajag. Tā kā atkal tās ir tādas četras brieduma garīgās tādas pakāpes, ja. Nu, tāpēc ir ļoti veselīgi, ja mēs, principā, vairāk vai mazāk varam sevi identificēt, kurām no šīm brieduma grupām mēs arī, kā saka, piedarām. Ja, katrā ziņā, ja mēs esam Jēzus pieņēmuši salīdzinoši nesen, tad būtībā mūsos ir kaut kur tā pirmās divas fāzes, mēs esam zīdaiņi vai bērni. Kaut kur pēc tam ir vajadzīga pieredze, pēc tam ir ļoti smaga skola tiem jaunekļiem, ļoti smaga skola, ļoti grūta skola. Tad mēs esam tajā jaunekļa statusā, mums ir kaut kāda cīņas lauki un tā tālāk, mums ir kaut kas tur to jūs ļoti labi varbūt paši pie sevis zinām. Man par šodien par ciešanu teoloģiju nebūtu tā kā jārunā ar jums. Lūk, ziniet, labi, lai tēva pagaidām paliek. Es teikšu tā, es atļaušos, godīgi sakot, vēlreiz un vēlreiz, jo mēs zinām, mēs faktiski jūtam patiesību, mēs viņu atpazīstam šo patiesību, kas Jēzu Kristu, tā teikt, ir pie mums un mūsos, es vienalga, es saprotu, ka es to zinu, bet tāpat laikā tie formulējumi, tie akcenti vai tie argumenti kaut kādā veidā tomēr ir kaut kas jauns, un tāpēc es arī baudu šīs lietas, ko Dievs tev dod tādā veidā, un es nevaru nedalīties ar šīm lietām. Ņemsim vērā, ka mēs šeit neesam vienīgie. Tur tas stobrs, kā saka, ir notēmēts uz mani, tikai tāpēc vien, ka ārpus mūs vēl klausās vēl kādi cilvēki. Tā kā orientēsimies arī uz šiem cilvēkiem, un tāpēc es pieskaršos varbūt vēl nepateiktam, ja patiesībā varbūt nedaudz savādāk aspektā paskatīsimies attiecībā uz pirmām divām grupām, tas ir zīdaiņi vai bērni, tie mazulīši. Mēs jau pagājušajā teicām, ka mazulīšus ir tos bērnus faktiski raksturo miesiskums, un tad arī faktiski šis miesiskums aktivizēja, ļauj izcelties uz tādām raksturu īpašībām kā nesaskaņas ķildi, nemieri, tādas visādas jukas, rīvēšanās, berzēšanās, aizvainojumi, visādas tādas kašķi, un tā tālāk un tā projām. Mēs tās vietas pagājušajā reizi skatījāmies un tā tālāk. Tā kā vienot sakot, labi, tad es atļaušos tā teikt skriet, ieskrieties un tad lasīt, un tad varbūt pa ceļam būs komentāri. Bet ja ne, tad nolasīšu visu, kā tas viss ir, jo vārds ir vārds. Un ziniet, kas paliek, es kaut kur dzirdēju, ka vārds Vārds, ja vārda meistarība, tas ir skaistums. Tā ir zināmā veidā tāda saudabīga garīga estētika, tā var izteikties. Tas tiešām tā ir, un es nezinu, kāpēc, bet es baudu vārdu, es baudu labus noformulētas domas, šodien nepaņēmu vadīt līdzi, es atkal tur atradu ļoti interesantus tāds kodolīgs, lakonisks, labus izteicienus un tā tālāk, un varbūt vienu tagad no galvas atcerēšos, pagaidiet, izslēdz kameru. Ja tomēr neatcerēšos prāts pa īsi, labi, tad laikam nevajag. Nav ko tur štukot, nav ko tur mocīt. Atceros gan, paldies, kundze. Kāpēc tu pārmet citiem cilvēkiem to, ka viņi grēko savādāk nekā tu? Mēs te visi esam vienā laivā, jau paklausies. Mēs te visi esam vienā laivā. Davai šito tezinu, to mīnus zīmi pārvēr pusā. Lai no debesīm tev, kā saka, pārvalks strītam visam, un es pozitīvs cilvēks. Es saku vēlreiz, ja mēs norausim palakus te visiem, katram un no manis tā skaitā, baznīcas būs tukšas jau. Baznīcas būs tukšas, pārāk liela atmaskotība, saproties. Bet Dievs vienalga dzīvo mūsos kā pozitīva labais. Absolūti, un šitas ir foršais, tas mums viss te vieno.
Es vispār neko negribu zināt, ja man tas pilnīgi kaut kā tāda atgrūšanās, tāpēc, ka tā iekšējā tendence skatīties uz cilvēkiem pozitīvu, labu, cerības pilnām acīm, zinādams, kam tu esi izgājis cauri un kā Dievs tevi ir mainījis, tā tu vari skatīties arī uz pārējiem. Ja? Tikai lūdzu atdodiet sev Dievu rīcībā. Ja? Tas, kas izteikti raksturo garīgos bēdīšus un arī bērns, ir viņu negatīvā attieksme pašiem pret sevi. Tas ir tā kā, akmenī cirsts, ja? Vēlreiz un vēlreiz, to ļoti labi, vēlreiz ķeramies, tas ir Dieva vārds, viņš tur pat vien ir garlaicīgs, viņš nav, ja viņš ir dzīvs, jebkurā gadījumā. Un te viņš tad saka tā, ja? Es rakstu jums bērniņu, viņš vēl saka tā, man bērniņu, jo es jums rakstu, lai jūs negrēkot. Nu, ja tur arī kāds krīt grēkā, tad mums ir aizstāvs. Ieskaties, ja tu krīt grēkā, mums ir aizstāvs, nevis sods, bet aizstāvs. Nevis tas, kas nāk kā pāni, bet viņš aizstāv tad, kad tu grēko. Unikāli. Tāpēc, ka es saku vēlreiz, viņš skatās dziļāk varbūt nekā parasti mēs jau, un tas tā ir unikāla lieta. Labi, ja? Man bērniņi, to es jums rakstu, lai jūs negrēkotu, un ja kāds krīt grēkā, tad mums ir aizstāvs tajā priekšā. Un varbūt, ka viņš patiesībā neaptur par tavu kritienu grēka situācijā, tādā brīdī tev varbūt ir lidojuma efekts un tā tālāk, un tu varbūt baudi visu to lietu līdz brīdim, kamēr tu atsities, vai ne? Un tad tev vajadzīgs ir glābējs. Tad tev vajadzīgs glābējs. Un godīgi sakot, tā, ka tu atsities pret grīdu, ja pret asfaltu, ja savas dzīves, kā sako, tad kliedziens patiesi kur vēršās. Ja tu lamājies, vai ko tu tā? Nē, tu brēc pēc glābēja, no tā liekas, vai ne? Tu taču nesaki, labi. Es rakstu jums bērniņu 12. pantā, tad mēs esam 1. Jāņas vēstules 2. nodaļas 1. pants un 12. pants un arī pēc tam 14. pants. Te viņš saka tā. Es rakstu jums bērniņu, jo grēki jums ir viņa vārda dēļ piedot. Ja ir jāsaprot viena lieta, ka bērni, neatkarīgi no tā, cik lielā mērā viņi, kā saka, atļaujās dzīvot Dievam nepatīkami vai absolūti, viņš varētu ar pretenzijām tā teikt būt pret viņiem tā teikt nepārtraukt. Ja? Bet viņiem ir jāapzinās viena lieta, ka grēki ir piedoti, ka tu esi piedots lielums, ka tu esi piedots Dieva saimnes loceklis, ja tu esi piedots. Viņš nāk pretī tev kā piedodošs, viņš nāk pretī tev kā aizstāvs. Viņš mēģina tev glābt, sapakot nākamām dienām, tā teikt, lai tu varētu augt un attīstīties. Es domāju, ziniet, kamēr jūs esat bērni, ir tā sēkla, kas ir augstnē, ja? Jūsu filozofija, jūsu domāšanas sistēma, faktiski, zinām veidā, tur gaismas arī maz, ja? Bet zinām veidā ir diezgan dubļaina. Diezgan varbūt pat netīri, ja, tādā veidā attiecībā pret to, kas jūs esat kā Dieva sēkla, ne? Jūs atrodaties vai nekā, substancē vienā substrātā, kas saucās augsne, ja? Un tie, godīgi sakot, ja pēta, tas ir, kas tad ir augsne? Augsne bija humus, ja, un tas ir atkal, kā saka, miruši organismi un tā tālāk. Labi, lai paliek. Tā vienmēr sakot, un pa bērniem viņš saka tā, es esmu jums rakstījis bērni, jo jūs esat tēvu atzinuši. Jūs esat atzinuši tēvu, nevis sodu. Jā, protams, kad ir viss sods, Dievs, mēs jau par to runājam, ka Dievs audzina un arī, kā saka, iepātagot mūsos tos nemierīgos kumeļus, ja? Bet viņš liek akcentu uz galveno, un es redzu, ka faktiski viņš izceļ to galveno centrālo problemātiku, kādā veidā domā pirmā šīs divas garīgās brieduma, tā teikt, grupas, jeb kategorijas, ja? Zīdaiņi un bērni. Tad tas, kas izteikti raksturo garīgos bēbīšus un arī bērns, ir viņu negatīva attieksme pašiem pret sevi. Tā viņiem ir tik nosodoša, tā ir tik nosodoša viņos, ka tiem paliek grūti dzīvot normālu, brīvu un tēvu mīlošu kristīgu dzīvi. Garīgie bērni nereti sevi tiesā burtiski beigtus, ar to faktiski mazinot Kristus iespējas viņus glābt no šī postošā domāšanas veida. Raksti iestājas par, nevis pret šīm bērnu dvēselēm, kas skaidri pauž glābēju pozīciju iepratī šai tik izplatītai problēmai. Problēmai, kas vairāk nosod nekā palīdz kristiešiem saglabāt labvēlīgu mierpilnu attieksmi pret sevi. Dievs savu nostāju pret mums definē noteikti un nepārprotam, kad mīlestībā atklāja, ko un kā viņš domā brīdī, kad tiesvedības sloks mūsu prātos ir kļūst pārāk nomocoši un nogurdinoši. Baznīca ir pārāk negatīva, bieži vien pārāk pelēcīga, tikai tāpēc vien, ka baznīcas lielākais īpatsvars, kā saka, pārstāvniecībā ir dominē kā bērni un kā zīdaiņi. Un tad lūk, šis te viss te notiek, vai ne? Tik grūti bieži vien cilvēkiem ir izcelties ārpus šīm te smagām domāšanas kategorijām un domāšanas veida un domāt gaišu un pozitīvu, kā to dara debesis. Ja? Jāņa mīlestības vēstulē adresētā patiesība ir lūk kāda. Ja? Tātad viņš arī saka, ja atzīstamies savos grēkos, tad viņš ir uzticīgs un taisns. Viņš ir uzticīgs un taisns, ka viņš piedod grēkus. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš nav lepns. Un viņš šķīst mūs no visas netaisnības. Viņš šķīst, viņš tīra. Es nezinu, man liekas, ka bērniem, kā bērni iet un vandās un paskatīties uz bērniem, viņi taču jāmazgā katru dienu, ja? Un pie tam nopietnības ir jāmazgā. Tas taču tā ir, vai ne?
Nē, nu mēs kādreiz varbūt tur būkšķam, es neesmu ģimenes cilvēks, bet kurā kādā mēs redzējuši, ka māc būkšķi atkal, kur tu esi te gājis un kur tu teisi un kas un ko un kā, vai ne? Bet mazgā mīlestībā un tā tālāk un ne jau tā teikt, es nezinu, met ārā uz ielas un nenāc vairs manās mājās, tu netīrau, jā, viss. Ja sakām, ka neesam grēkojuši, un iespējams, ka šāda tendence miesiskai kristietībai pastāv, ja sakām, ka neesam, tad tā ir baigā paštaisnība, Ja sakām, ka neesam grēkojuši, tā ir negodīga attaisnošanās. Tad paši darām viņu par meli, ja es nevēlos tā patiesību pārvērst melos. Ja viņš ir patiesība, ja es netaisos ar savu attieksmi, ja drīzāk es saku, ja es kaut ko nesaprotu attiecībā uz viņu kā absolūto patiesību, man kaut kas nav skaidrs, es vienalga uzskatu, ka viņam ir taisnība. Es vienalga uzskatu un labi. Man vajag, teiksim, saprast, tad tas man bieži vien nomierināt, ja? Bet tāpēc, ja viņš runā par paļāvību un ticību. Paļāvību un ticību nevienmēr, kā saka, ir absolūti informēta lieta, ja? Nu, tu paļaujies vienkārši uz Dievu, ka viņš lietas dara pareizi un viņš ir nomodā par tevi kā tādu, ja? Tad mēs viņu darām par meli, ja mēs atzīstamies, ka mēs neesam, ka sakām, ka neesam grēkojuši. Ja? Tad darām viņu par meli, un faktiski, ja mēs tā darām, tad mēs atņemam viņam godu, piešķirtam viņam īpašību, kas patiesībā ir svešs, ja tu esi mēlis, ziniet, vai ne? Un viņa vārdi nemājo mūsos. Ziniet, mēs it kā lasam un nepievēršam uzmanību, es arī nepievēršu uzmanību, bet tomēr es liku akcentu uz vienu interesantu lietu. Viņa vārdi mājo, tātad tie dzīvi vārdi, kas mājo. Viņi nevis eksistē, nevis viņi tur kaut kādā veidā kaut kur tur ir nolikt, un tā mēs varam tur paņemt kā gribam, vai ne, kā avīzi no žurnāla galdiņa vai kā tam līdzīgi. Mājo viņus. Tas ir vesels vārdu dzīves veids tevī, kā Dieva namā, kā Dieva templī, kā Dieva svētnīcā. Ja? Tas ir unikāli. Mājo. Un ziniet, kas ir interesanti? Ja Dievs mājo, es stādos priekšā, paklausīties, jūs stāties priekšā, tā kā tur, kur mājo Dievs, tur ir kāšķi, nesaskaņas, trauki, plīst, sievādās, vai vēl kas tur ņemās, saproties, bērni, tur baigais juceklis, suns kaut kur ej pa vidu, ko tas tur meklē, vai nekās, ej uz sunu būt, vēl kaut kur, ja, tad tur lēkā, es nezinu, blusas un tā blaktis lien pa pavagiem, kas vēl tur notiek, kaut kur tarakāns kāds arī atradis sev dzīves vietu, ja, zirnekļi bez gala, ja, kas te notiek, ja, tas ir Dieva templis vai nav Dieva templis, ja, es neticu, ka tāds ir Dieva templis. Viņš tev no visiem šitiem te insektiem tīri ārā, ja? Viņš ir tā teikt svētais diklofos vai kā viņi tur sauc, vai ne? Insekticīds, vai ne? Un tā tālāk, kā viņš uzpūš, tad tie tur visi aiziet, zin, un tā tālāk, vai ne? Es gan faktiski savus zirnekļus mājās neslapēju, taču es viņus neslapēju. Es no bērnības esmu ieaudzināts kaut kādā veidā, es nezinu, vai mamma bija traka, vai es biju dumšs, es nezinu, dumšs es biju. Bet, saproties, viņi man ieaudzināja simpātijas pret zirnekļiem. Ja? Tas ir jocīgi. Es tiešām nejūtu bailes. Kad tu man parādīt vai to karakatu vai kā viņi tur sauc, ja, tad, protams, es laistu tos lapons, vai ne? Bet šitie te tur tāds zirnekļi garkāji, vai ne? Viņam ir tāds viens bumbuls, vai ne? Un tad kājas uz visām pusēm, vai ne? Un tad ir vēl kaut kā tur zirnekļi un viss. Un ziemā viņi ir tā teikt, nezinu, kur viņi kopā ar lačiem aizgājuši laikam gulēt, es nezinu, viņus es neredzu, bet vasarā viņi tur šādi parādās un iekrīt viņš man vannā, vai ne? Es slēdzu gaismu, zīneklis tur ņemās, ja pa to vannu, un uzlīst augšā nevar, tur ir emāli, ja? Viņš nav, viņš tur perās, ja? Un tad es viņam šaumīgi palīdzu viņam tā teikt, zini, kas ir lāties, zīneklis ķer mūšas. Zīneklis ķer demonus, ja? Es pat atvainojos, ja? Tu Belzebuli viņš tā teikt saviet kārtībā, un es domāju, tieši mušu dēļ, kas man kaitina. Ja, zīnekļi man nekaitina, mušas man kaitina, ja? Tad attiecīgi viņš man ir draugs, es teikšu tā, ja? Es saprotu, tas ir kaut kur no tumšiem kaptiem, saproties, te jau bez maz vai trilers, ja tāds kaut kāds, ko tu te gribi tagad teikt, vai ne, zirneklis, ne? Es gan nezinu, kā tur atiem, es zinu, ka tur ir skorpioni un vēl kaut kas, bet kā zirnekļiem tur bībelē. Nu labi, vārdi mājo, grib Dieva vārdi, mājo mūsos. Tas nozīmē to, ka, paklausties, ja Dieva vārdiem, ieklausies uzmanīgi, Dieva vārdiem mierīgi jāmājo mūsos. Mierīgi, mājīgi. Ir labi atnākt mājās, kur ir miers. Ja, kuri tevi saprot, kuri tevi dzird, kur ir mīloši vārdi. Ja, kur aktīvi faktiski notiek tā ir vārdu virtuve, vārdu dzīves telpa vai kā tam līdzīgi. Ja. Viss tas nenotiek. Un tad man jautājums, kāpēc mēs esam tik negatīvi? Kas tie par vārdiem? Kas tie ir par vārdiem? No kurienes ir nāk? Dievs ir tāds, un Dievs ir šitāds, Dievs tad tiesās, Dievs tad nezinu, ko tur vēl, un bam, tas Dievam nepatīk, un tad tie pravietojumi drausmīgi, un to jau es teicu, ne? Un tad tu to gribi adresēt manā mājā, es kā Dieva māju, tu gribi teikt, ka tas ir Dieva vārds, kas man tagad ienes nemieru un bailes, ja? Tad teikšu to, ja? Ej, tu tur kaut kur citur met krustus, ja? Te tu man esi vajadzīgs, es to nevēlos, ja? Dieva vārdiem ir mierīgi jāmājo mūsos, nevis teroristiski jāspīdzina mūsu apziņu, it kā mūsu un tāds, vēl kā saka, nenomierinātās vainas apziņas dēļ. Jūs saprotat, ja? Vainīgi. Mēs esam vainīgi, tāpēc, ka mēs nevelkam līdz tiem svētuma standartiem, ko Dievs ir noteicis, vai ne? Nevelkam līdzi, ja?
Bet tas nekas, Dievs saprot, ka tu esi bēnelīts, nav tik problēma. Un ziniet, kas ir vēl, kas man arī darīja uzmanīgi, Jēzus Kristus sludināja un mācīja sabatā. Viņš sludināja, mācīja sabatā, viņš mācīja sabatā. Tas nozīmē to, ka viņa vārdi neizjauca sabata mieru. Miers, sabats jeb adus, jūs saprotiet, miers, Dieva miers. Jā, tas nozīmē to, ka faktiski viņš mācīja mierpilns, un viņa auditorija bija absolūti, kā saka, garīgi neatzibuši, viņa auditorija, jūs saprotiet, viņam bija miers. Pat arī pret to visu to, kas tur taču bija tonām miesas, kurus viņš tur kalnā tur stāvēja un mācīja viņam, kā dzīvot garīgi, būdams, viņš taču bez gara nevilks viņam tāpat līdzi, nevilks tam visam tur, vai ne? Viņam vajag vienu, kā saka, piešķepselēm no debesīm pat taisno, un tā kā viņi piedzina no augšiem, tad viņi sāk, vai ne, kā saka, tas viss atdzīvoties, Redziet, ja Jēzus ir tik pozitīvs, arī faktiski principā negatīvas sabiedrības vidū, kas faktiski negatīvi. Tas man rāda viena lieta. Viņi ir noilgojušies, viņi vienkārši ir noilgojušies pēc kaut kā labu, un tu skani savādāk. Tu skani pavisam savādāk, kaut kas, un tevi es redz, ka tu man nepārmet, es varu droši tev pietuvoties, tāpēc, ka tas ir tik, jūs sakat, viņš vēl pie sevis. Un tas nozīmē to, ka viņš faktiski aicina tev attiecībām, tuvām labām attiecībām, un viņš nav ar pārmetumiem, viņš ir patiešām mīlošs Dievs, un tas ir super, vai ne? Un līdz ar to viņš sludina manā sirdī, es lasu Bībeli, viņš netraucē, viņš neizjauc sabatu mani. Viņš ienes sabatu manā sirdī. Nevis es ārēji kā tāds kaut kāds robots izpildu sabatu un sēž 24 stundas ievēru sabatu. Sabatu viņš tagad ir transformējis mūsos. Viņš ir ieguldījis mūsos, es sabatu baudu sirdi. Tagad tas ir iekšējs sabats uz mūžiem. Un vārdam ir jāskan, lai šis sabats tā teikt netiktu izjauts. Lai tu varētu baudīt Dieva adus, ja mums ir jāiet Dieva adus, vai Dieva sabatā iebriem to saka skaidru un gaišu. Ir sabats, kur tu man netraucē? Tālūk, sabats, Kungs sludināja mācīja sabatā, Un tāpēc Dieva vārds faktiski atnes sabatu un adus mūsu sirdīm, Tas ir tik svarīgi, Ja cilvēki ir nomierināti un viņi ir adus pilni, tas nozīmē to, ka viņi spēka pilni. Viņi ir mierīgi, viņi laiku baud šo te brīvības sajūtu un tā tālāk un tur, sabatā Dieva vārds neaktivizē tev smagam, šausmīgam kalpošanas darbam, taču tā nav. Tu taču izjauc sabatu to savu aktivitāti. Tu izjauc, principā, pareizi. Tagad daram šito te, bet vai tas ir vārds, kas man pamudina šo te rīcību vai kā? Es zinu, ja Dievs man liks arī, kā saka, kaut ko darīt un tā tālāk, es būšu Dieva vietas, Dievs stiprināts un tas ir Dieva muskuls manī, vai nekas, un sabats no tā teikt necietīs, Dieva balss viņa mājās, ja katrā no mums parasti faktiski ir klusa, Jo es saprotu vienu lietu, ja mēs esam Dieva bērni, un vienalga kādā, teiksim, izaugsmes līmenī mēs te neatrodamies katrs, bet ja mēs esam Dieva bērni, tad viņš faktiski, nav, viņš neaudzina bērnus, biedējot viņus ar ļauniem onkuļiem, atnāks lācis no mēža, paņems tev un tur aizdīs, un tad tu redzēsi, Viņš taču nebiedē te ar raganām vai vēl kaut ko tam līdzīgi. Vai tur kaimiņa onkulis atnāks un kā viņš dos tev zina un nezinu, ko tur vēl tā līdzies mierā. Viņš ar bērniem tā nerīkojas, tie ir viņa bērni, Dieva balss viņa mājās parasti ir klusa. Pie tām noteikti viņi tik savā klusumā tik skaļi, ka viņi var pārkliegt mūsu kliekšanu un blēkšanu. Faktiski daudz iespaidīgāk un ietekmīgāk viņi ir attiecībā pret mums, tad, ka mums tur visu Es runāju par mazuļiem un bērniem. Un vēl atgādināšu vēlreiz. Es runāju par cilvēkiem, kas ir veltījušies Dievam pilnībā. Es nerunāju par formāliem kristiešiem, par kaut kādiem tādiem tur, vai ne? Es runāju par tiem cilvēkiem, kas apzināti sevi veltījuši Dievam, tā teikt, pilnībā bez atlikuma, Es uz šo auditoriju vēršos, Pārējiem, tā teikt, ar to nav nekāds darbs. Dieva balss viņa mājās parasti ir klusa. Kungs to nepaceļ pēc saviem bērniem un nebiedē tos ar bargiem sodiem vai rēlu šausmām. Tāpēc mums svarīgi ir dzīvības garu sevi neapslāpēt, kā viņš saka 1. Tesaloniķiešiem 5.19, neapslāpēt. Tas nozīmē to, ka Dievs nav uzbāzīgs. Jūs saprotiet, ja viņš principā saka, tu var noslāpēt svēto garu. Viņš aicina tev nenoslāpēt, bet tu viņu var noslāpēt. Tu viņu var noslāpēt. Zini, varbūt šīs te pasaules troksnes, kas ielaužās tavās smadzenēs, vēl kaut kāda nepareizā izpratne vai pārprastā izpratne par debesīm vai kaut kā tam līdz par Dievu raksturu, par Jēzus raksturu kā tādu, par viņu sirdi kā tādu un tā tālāk. Tu var noslāpēt. Un es zinu vienu lietu, es tos piemērs jau teicu, tad, kad tev ir kārdinājums grēkot, savā laikā es to redzēju, es pilnīgi slāpēju svēto garu. Es slāpēju, lai es varētu grēkot. Ja es runāju par tām lietām, kas savā laikā man te bija. Es slāpēju, Un tāpat laikā, kad tu noslāpē, protams, ka tu apbēdini svēto garu. Tu apbēdini, bet tāpēc viņš tevi neatstāja. Viņš neaiziet no tevis prom. Tāpēc, ka viņš ir nomodā, viņš tur nomodā savu aci par tevi. Un tādā brīdī, kad tu faktiski piedzīvos savu grēku, tā teikt kritumu, tev vajadzēs palīdzīgu roku. Tev vajadzēs, kas palīdz. Un tad svētais gars faktiski tev vadībā tā teikt vedīs pie grēksūdzes, un lai tu izlīdzinies ar Jēzus Kristu. Un Dievs tiešām piedod.
Mēs esam uzvarējuši, tā teikt, ja visu šo tumsas briesmonī, tā teikt, ar viņa asinīm. Ja? Viņa asins, es saku vēlreiz, viņa asins ir spēcīgs un stiprs, un es nezinu, kāpēc bieži vien kristieši savā izpratnē Jēzus Kristus asins devalvē. Kā es saku, laikam jūs uzskat, ka Jēzus Kristus ir nohaltūrējis pie krusta. Ja? Lai tas nenotiek, garam ir jāatvēl tam paredzētā brīvība mūsos, lai tas var sevi izteikt neapslāpēts un netraucēts. Ja? Ļausim izvērsties svētiem garam. Mūsos ir pietiekami daudz bezgalīgas brīvības, kurā svētais gars var justies kā mājās. Tēvs savus bērnus tīri no nāves baceļiem tik pārliecinoši, ka nav nekāda iemesla devalvēt Kristus asins cenu un spējas darīt Dievu templi tīru un svētu. Cīnisms, kas apgalvo pretējo, nav sastaps patiesību un nav to ieraudzījis. Bet patiesība ir lūk kāda. Psalms 103:3. 103. psalms, 3. pāns. Dievs piedod. Nemaz savādāk viņš nevar. Dievs piedod visus tavus grēkus un dziedē visas tavas vainas. Visas. Tā ir viņa atbildība. Tas ir viņa aicinājums. Viņš tāds ir. Tas ir jāidentificē. Viņš ir piedodošs. Un tāpēc, lai mēs būtu piedot, mums šai piedošanas spēkam jāstiepjās pretī. Saprotot to, ka citādi traki. Vārds grēki, ka viņš piedod visus tavus grēkus šajā vietā. Hebreju vārds ir interesants, jā, un es tad atceros, kad ir tāda firma, liekas, Tvīlon viņā strādā Avon. Ir tāda firma, jā? Avon, jā? Nē, bet ir Avon firma, jā. Ka faktiski, tas formulējums ir interesanti, jā? Tur nav vienkārši, ka viņš piedod grēkus. Viņš tev piedod grēkus. Interesanti, ne? Vispār, sakāpinātā formā, grēkus viņš tev piedod, jā? Tur pilnīgi tā, ka grēku uzklāņojums tevis iet virsū. Es tā saprotu, ka katrs grēks neizsūdzēts atnes smagumu, atnes nasts, atnes nospiestību, paliek ar vien smagāk, grūtāk, ir traki, vai ne, un viss. Un jo tu vairāk lusē, jo tas betons klājās uz tevi ar vien, kā saka, vairāk un vairāk. To stiepti līdzi jau, kā saka, būs grūti. Bez grēks sūdz tu nevar būt svētā gara efektīvi vadīts. Tu nevar tālāk, ja kamēr tev tie betoni, tā teikt, faktiski spiež pie grītas, ja, jeb nago pie grītas. Nav vajadzīgs. Tātad grēka avon, ja, grēki, ja tie visādi grēki, noziegumi, vainas, sodi, perversitātes, izvirtība, netaisnība, nekrietnība, vaina, kas ir milzīga, vainas, jeb grēka sekas pat, ja? Tas ir interesanti. Ja, ko es esmu dzirdējis, ka principā, to grēko viņš tev piedod, bet par sekām atbild tu pats, vai ne? Ir rezultāti un ir sekas, un attiecībā pret grēkiem tu pļauj sekas, ja attiecībā uz Dievu auglību tu pļauj rezultātus, ja tas ir atšķirīgi. Bet, jebkurā gadījumā grēka sekas, grēka sekas arī, jā, kur interesanti, vai ne? Jā, viss tas, kas ir tā teikt morāli ļaunais, viss tas tiek tev tā teikt piedots, jā, viss tavs kļūdas un pat arī palaimības, jā, tieši tāds vārds palaimības, jā, interesanti, jā. Un tāpēc 103. psalms 10-14 faktiski turpina vēl tādu frāzi, ja, Dievs nedara, ieklausies uzmanīgi, Dievs nedara mums pēc mūsu grēkiem un neatmaksā mums, daudz bērni domā, ka tomēr viņš to dara, ja, un neatmaksā mums pēc mūsu noziegumiem, jo cik augstu ir debesis, ebreju valodā tas nozīmē augsts, tas ir ļoti augsts, ja, pār zemi, tik neaprakstām un neizbēgam liela viņa žēlastība pret tiem, kas viņu bīstas. Ja. Ja tu bīsies Dievu, bet es saku vēlreiz, tā nav paralizēja, jo mēs par bijību arī mēs runājam, ja, bijība, kas atbrīvo tev no bailēm. Ja. Faktiski, bija tā faktiski tur tev uz ceļu, tev tur uz brīvības ceļu, tev tur, kā saka, kā vai pasaka, tu nedzīvo vairs sodā un tā tālāk, ja. Tad vienot sakot, kas viņu bīstās, ja. Viņš žēlstīja pret tiem, kas viņu bīstas, tā kā bīsties Dievu būs ļoti labi, un bīšanās tas ir principā tāds prieks stāvoklis, ja. Cik tālu, tas ir bezgalīgi tālu, ir rīti no vakariem, jeb austrumi no rietumiem, tik tālu viņš atliek, jeb attālina atņem mums, jeb tur no attāluma, mūsu pārkāpums. Un šie pārkāpumi, tā teikt, ir sacelšanās, nemieri, dumpis, likuma pārkāpumi, noziegumi, grēki, atkāpšanās no kaut kādiem standartiem, ļaunprātības, noziedzīga rīcība mūsos un tā tālāk. Viņš to faktiski noliek tos pārkāpumus nost no mums. Un kā tēvs apžēlojas pār bērniem, to vajadzētu kā ņemt vērā. Tā tas kungs apžēlojas par tiem, kas viņu bīstas. Kā bērns savus mīlošos tēvus bīstās, ok, ja, bet viņš nejūtās nelēmīgi tikai tāpēc, ka mājās viņš bīstās savus tēvus. Ja. Es nezinu, es to neesmu redzējis kaut kā. Normāls tēvs, kas mīl savus bērnus. Jo viņš zina, kādu radījumu mēs esam. Viņš piemin to, ka mēs esam pīši. Paklausies, ja katrs bērns, kas sagrēkojas, saprot vienu lietu, viņš ir pagrāzies nāves virzienā. Grēka alga ir nāve, viņš ir pagriezies nāves virzienā.
Tad kāds tēvs, kas saprot, ka bērns rotaļās ar naudu, ko viņš darīs? Kāda viņa reakcija būs? Bāz tos pirkšus, stepselī bāzi, ja, dabūs kā, jā, ritīgi, varbūt pakartīsies, nezinu. Varbūt kā vispār, kā saka, nebūs jau vairāk, jā. Tās viņš nav. Tas ir cinisms, jā. Viņš skrien palīgā, viņš metās palīgā, tāpēc, ka tas ir viņa bērns, jā. Tumšs bērns, bet, bērns, jā. Stūps kā zābaks, gandrīz gribās teikt, bāz tos pirkšus tu nevajag, jā, bet, bērniņš, tavs bērniņš. Jo viņš zina, kādu radījumu mēs esam. Ieklausieties uzmanīgi tagad, viņš zina, kādu radījumu mēs esam, ja? Viņš piemin, atgādina sev to, ka mēs esam pīšļi jau. Atkal, faktiski nomierināsimies, ja? Būtībā, sasēdusies te pīšļi, ja? Ko te jūs gribat teikt? Kapsēta ir ieradusies, vai kas mums te, ja? Nevis templis, bet šitas te, kur izvod? Kapliņš, ne, bet, jā, kā viņš saucās. Viņš liekas mierā, ne? Viņš piemin, ka mēs esam pīši. Tad viņš ņem vērā, ka bet tagad faktiski, jā, ir kaut kas cits pavisam, jā, un tie ir ļoti spēcīgi teksti, Romiešiem 8.1 status ir mainījies. Viņš tagad faktiski pavisam savādāk skatās, nekā tas bija vecā derība. Tas teksts bija no vecās derības, jūs saprotiet. Viņš saprot, jūs esat pīši, pilnīgi pareizi, ko tad darīt? Pīši, jūs tādi esat, traki, un tāpēc ir tie nozīgi, un tāpēc viss tas tur ir. Ko tad pīslis tur ir, tas miesiskums jau var izdarīt, jā, tā ir neko labi, jā. Tagad viņš ņem vērā, ka mēs esam jauns radījums, ar jaunu sirdi, ar citu sirdi Kristu Jēzu. Mēs esam jauns radījums. Kaut kas tāds, kas nenāk no pīšļiem, bet nāk no debesīm. Kaut kas mūsos ir no debesīm. Un uz to viņš liek akcentu, uz to viņš liek, tā teikt, faktiski savu precizējušo aci, tu neesi pīslis, tu neesi tas, tā pīslīgā smagā dzīve, ne, tu esi tas, kas nāk viegli ienācis tevī, un tagad gāja to atraisītību, tu esi jauns radījums Jēzu Kristu. Jauns nozīmē jauns, pagātnes tev nav, ja tev viss ir jauns un tev uz priekšu, ja viss notiek, ja. Pēc tam tu esi tik jauns, ja, ka tu nespēj novecot. Tu esi tik jauns, ka faktiski tas ir pilnīgi tavs standards, tas ir faktiski notikums, ja ir nofiksēta situācija tev uz mūžiem, ja, tu esi jauns, ja. Tāpēc, ka jauns radījums, ja, faktiski dzīvos jaunajā Jeruzalemē. Jaunā Jeruzalemē būs uz jaunas zemes un jaunās debesīs un tā tālāk un tā protams. Viss jauns, vienkārši viss jauns. Vecais viss ir pagājis, viss ir jauns. Visi jauns. Romiešiem 8.1, ja, tad tiem, kas ir Kristu Jēzu, tu nevis pīšļos, bet esi Kristu Jēzu, ja. Protams, ka tu tagad esi pīšļos, un šitie saucās pīšļi, vai ne? Ja tavu dvēseli atrodās šitajos pīšļos, un tu klausies jau to miesisko valodu, miesiskās interpretācijas par sevi pašu, ja, neko labi tu neizsecinās. Bet tu esi Kristu Jēzu, viņš nav pīslis, viņam tagad ir godības pilnā miesa, kā saka, un mēs esam tā teikt absolūti nesaistīti ar šitām te lietām. Tad tiem, kas ir Kristu Jēzu, vairs nav nekādas pazudināšanas sev. Nav nekādas vairs pazudināšanas. Ja tu esi Kristu Jēzu, ja tavu dvēseli Kristu Jēzu, ja tavu dvēseli ir garā, visas tās lietas tur, ja, tur nav nekādas pazudināšanas, tur vairs nav nekādas sodvedības, nekas vairs tur nav. Tur ir pilnīgs miers, tur ir pilnīgs sabats, tur ir pilnīgi atdus, tur ir pilnīgi Dieva labvēlība. Skaties dziļi savā sirdī, neskaties uz to pīsli, neskaties uz to perifēro, tā teikt, perifēro savu dzīves teritoriju, ko pārstāv pīši. Neskaties uz to. Viņš tev ļekstēs un muldēs par tevi, nezinu ko, ziļu zaļus brīnums, tā teikt, vēl ar bībeli rokā, tā teikt, jā, un ar ļotainu sieklu, tā teikt, jo ne, un tad tu attiecīgi, vai, man tad jāskiem tagad jāizsūdz, vai ne, un traki, un tad vēl viņš nepiedod, viņš vēl piekasās, un tā, vēl nav pilnībā viss izsūdzēts, es esmu pietiekām vēl, kā saka, neesmu tīrs, neesmu šķīs, nezinu, šitie visu valodu, jā. Tad vienmēr sakot, tad tiem, kas ir Kristu Jēzu, vairs nav nekādas pazudināšanas, kas dzīvo ne pēc miesas, bet pēc gara, ja tā oriģināls saka. Dzīvo pēc gara, nedzīvo pēc miesas. Tāpēc ir vajadzīgs šī tevī tas dzīvais dziļais slaktiņš, ja tevī, ja, kas ir krusta darbs tevī, lai tev atdalītu to dvēseli no pīšļiem, lai tā dvēseli būtu kopsaucējā ar tavu garu, kas tev nāk no debesīm. Patīk 8.9. vispār romiešiem vēstuli ļoti spēcīgi. Miesas cilvēki nevar pat Dievam. Miesas cilvēku veido komplektāciju, miesa plus dvēseli, tas ir miesas cilvēks. Miesas cilvēks ir miesa plus dvēseli, ja. Viņš nevar patikt, ja tu tādā režīmā dzīvo, tad godīgi sakot, vienās nepatikšanās vien tik būs. Miesas cilvēki nevar patikt Dievam, bet jūs neesat miesā, tāda ir viņa identifikācija, ja. Jūs neesat miesā, to viņš pasaka skaidri un gaiši. Viņš tev redz savādāk, varbūt, ka tu redz sev miesā, bet viņš tev tādu neredz. Viņš tev tādu neredz, ja. Viņš tev redz, ka tu esi viņa dēlā, ja. Viņa mīļotajā dēlā. Saņem viņa mīlestību. Bet jūs neesat miesā, bet garā, tik tiešām, ka Dieva gars mīt jūsos. Bet ja kādam nav Kristus gara, tas nepieder viņam. Bet ja Kristus ir jūsos, tad miesa gan ir uz grēka dēļ, bet gars ir dzīves taisnības dēļ. Lūk, tā kā jaunais radījums dzīvo garīgi dzīvi. Garīgie zīdaiņi un garīgie bērni vairāk sevi identificē ar, iekvēl tāds bišķiņ tāds pārdoms būs nedaudz, ja.
Tāpēc, ka tas ar šo te faktiski nākas sastapties ļoti bieži kādā veidā, kādās domāšanas kvalitātēs, tā teikt, sevi pauž jau konkrētie šie te cilvēki, ja. Zīdaiņi un bērni vairāk sevi identificē ar rīcību nekā ar būtību, ko viņos ir līdz Dievs. Rīcība, ja, skaļi kliedz viņiem sejā, ka ir grēcinieki, bet būtība klūs atgādina, ka viņi ir svētie. Un tā tas tiešām ir. Miesa apmelo bērnus, miesa apmelo, tā teikt, jā, tās dvēseles, kuras mājo tajā miesā. Miesa apmelo bērnus, ka viņi savu svēto būtību nav pelnījuši. Tāpēc viņiem šis svētums nepiedien. Ar to izpratni par svētumu prātā ir iegūst vakumu, kur tām piešķīrus melīgi netaisnību. Ja? Tie meli, ja? Svētums ir Dieva patības klātbūtne cilvēkā. Svētums ir Dieva patības klātbūtne cilvēkā. Kāds ir teicis, ja, ka svētums tas ir Dieva dzīvesveids mūsos. Nevis cilvēks spēja uzvesties svēti. Svētums ir Dieva patības, būtības klātbūtne cilvēkā, nevis cilvēks spēja uzvesties svēti. Dievam it kā palikot malā, vai ne? Es pats tev taisīšu tā, kā tu man te liec, vai ne? Bez tevis. Svētumu nenosaka rīcība, to nosaka būtība, jeb Dievam piederošā sirds, kas tajā licis sava svētā gara iedibinātu klātbūtni, dodot cilvēkam iespēju piedzimt no augšas. Ka tas ir doši, to var mēs lasīt, jā, kā saka, spēcīgs pants, mīļie cilvēki, es vienalga, tas te stāv rakstīts atkal un atkal, es mielojos ar šo te lietu. Tas ir spēcīgs pāns ieklausties. Ar to mīlestība pie mums kļūst pilnīgi. Tad ar ko tad? Jā? Ko tad tā mīlestība pavēst? Kā mums ir droša paļāvība tiesas dienā, jo kāds ir Kristus, tāda arī mēs esam šī pasaulē. Jau tagad, jā. Jau tagad. Viņš skatās uz būtību, viņš skatās to, ko viņš tur ir ielicis mūsos, jā. Un viņš skatās uz Jēzu mūsos. Viņš to redz. Un tas ir jāsaprot. Svēta rīcība, tā pareizā kristīgā uzvedība, teiksim tā, kalpošana, vēl visāds tur lietas, ja. Svēta rīcība savukārt nāk no svētas būtības. Tā ir, jā, svētā būtība nosaka man to, kā rīkoties, bet ne svēta būtība no svētas rīcības. Ja. Tālāk, tas, kad es rīkošos svēti, tad es būšu svēts. Ja tā nav, tev ir svēta būtība Dievs iedevis, lai tu dzīvot svēti, nevis otrādi. Tas, ka pieklibo rīcība, nenosaka to, ka pieklibo būtību. Tas, ka pieklibo tavu rīcību, tas, ka tu aizšauj garām un tev paslīt kājas un tu nomaucies tā teikt uz astas kaulu, ja? Tad tas neko nenozīmē, tu esi svēts vienalga. Ja? Tu nevar būt svētais grēcinieks, tas ir pilnīgi neiespējams. Tu esi svētais, kas sagrēko. Ja? Tas, ka pieklibo rīcība, nenosaka to, ka pieklibo būtība. Tā neklibo tā būtība. Tāpēc mūsu klibās dzīves tā pārvērš savā būtībā. Tas ir svētā, stabilā esībā, ja patībā. Svēta būtība mūsos mudina rīcību izpausties, svēta būtība pat kā tāda mūsos mudina aktivizēt rīcību, izpausties, iet un progresēt no ticības uz ticību, to mēs zinām. No spēku uz spēku, tas ir mēs kļūstam arī varošāk, pārliecinošāk un stiprāk, un no spožumu uz spožumu. Un tas ir faktiski arī tāds apskaidrība ar vien lielāk. Jā, būtībā tas vēl nozīmē diženums un cieņa. Cieņas pakāpe vienkārši aug tevī, jā, attiecīgi, jā. Tas nozīmē, ka Dieva cilvēks savā attīstībā virzās tikai uz priekšu un tikai augšu, ja runājam par ceļu, kur iezīmē dzīves posmu no godības uz godību. Ziniet, es tā padomāju, pasaule arī faktiski tiecās uz saviem kalniem, tikai tās kalns ir apgriezts otrādi un to sauc par bedri. Ja? Tas ir tā un šitā, vai ne? Viņam tur tas ir trekters, vai ne? Kā saka, kas iesūdz viņas tā teikt ēles dziļumos. Ja? Šīs pārējas raksturo Dievu, ko mēs sakam, no ticības uz ticību un tā tālāk, šīs pārējas raksturo Dieva kāpnes, pa kurām viņš izkārto un apmāca savus cilvēkus, tos veidojot un mainot. Mēs visi esam procesā ar atšķirīgu sagataves pakāpi katram pie sevis. Kā jau agrāk bija uzsvērts, tad mēs dzīvojam dažādos savus dzīves stāvos. Tas ir godības, atziņas, rakstura un sirds paaugstinājumos. Un paldies Dievam vienā kopīgā mājā, vienā svētnīcā, ja draudzē gribat, jau templī. Virzība kalnu pretī Dieva virsotnēm ir pakāpeniskie pakāpienveidīga. Dieva tautai ir tikai vienas kāpnes, kas saucās Jēzus, un visi, kas par tām pārvietojas, pelna vienādu attieksmi citam pret citu. Domsvīta cieņa. Cieņa. Neatkarīgi no tā, vai tu esi zīdainis vai bērns, man tevi ir jāciena, ja es tevi redzu Jēzus, jo viss. Un mans uzdevums ir faktiski tāpat kā tēvs met fokus uz to graudu, kas ir tevī no debesīm. Tāpat arī man faktiski ir jābūt pietiekam apskaidrotam cilvēkam, lai ieraudzītu šo te potenciālu katrā cilvēkā un ļaut viņam augt un iet uz priekšu. Tālāk katram,
Katram ir svarīgi, tā teikt, palikt uz šīm Dievu kāpnēm, neatkarīgi no ieņemamā augstuma, kur pat labāk atrodas kāpēja būtība. Augstumu nenosaka rīcība, ja? Tas nenozīmē to, ka tu faktiski esi nopelnījis to attiecīgo pozīciju uz konkrētā pakāpienā. Tā nav. Dievs ir tas, kas tev ceļ. Ja? Viss. Tad viņš redz, ka tu esi gatavs nākamam līmenim, tad viņš arī tev tur uzceļ. Ja? Un tā ir atkal jauna pieredze un jaunas lietas un tā tālāk un tā joprojām, bet tas ir Dievs. Ja? Nu labi. Varbūt kā atkārtošos, bet es atceros šo te momentu, man liekas, to bija Edis Kols teicis, ja, principā. Un galvenais interesanti, ka faktiski vienlaicīgi man nāca arī tāda līdzīga atklāsme. Es saprotu, ka tās Dieva kāpnes ir Dieva kāpnes, nevis cilvēku kāpnes. Tās ir Dieva kāpnes, un viņu soļi grandiozi. Tas nozīmē to, ka tu principā par Dieva kāpnēm nevar pārvietoties uz augšu, ja Dievs tev tu nepaceļ. Ja Dievs tev nepalīdz pārvietoties par tādām kāpnēm. Tā nav vienkārši trepīt priekš cilvēku, ja. Tās ir Dieva kāpnes. Un katrā ziņā, kad tu ej savā dzīvē un tu nonāc pie tās sienas, kas faktiski saucās nākamais pakāpiens, un tu paskaties uz augšu, ja nebūs roka, kas tev pacels uz to, tad tu tur esi iestrēdzis. Ja? Un tā ir labā lieta atkal. Jau kādreiz, kā viņš teica, pirms nākamā pacēluma nāk krīze. Ja? Zināmā vietā, varbūt arī šeit mums ir kaut kādā veidā, varbūt tāda saudabīga, negribās saukt par krīzi, bet jebkurā gadījumā. Bet es personīgi redzu tos augstumus, es redzu tos pakāpienus, kas tur priekšā mums stāv, vai nekā saka, un tā ir super lieta. Ja? Tas ļauj tev, kā saka, dzīvot tālāk, ticībā nesaspringti, no ticības taisnēs dzīvos. Paldies, kungs, ka es esmu taisns cilvēks, un paldies, ka tu man nesauc par taisnas lockāpju, ja slavu Jēzu. Katram ir svarīgi palikt uz šīm Dieva kāpnēm neatkarīgi no ieņemamā augstuma, kur pat labāk atrodas kāpēja būtība. Augstumu nenosaka rīcība, to nosaka būtība. Tās atraise, uzplauksme un svētuma potenciāls, kas gatavs izlausties brīvībā, ko te brīvībā piedāvā jaunas iespējas. Garīgiem bērniņiem skaidri jāapzinās, ka to romiešiem 8.31 uzsver skaidri un gaiši, ka Dievs ir pār viņiem. Dievs ir pār viņiem un ka viņš ir kā aizstāvs. Tāpēc ir bezjēdzīgi nostāties pretinieku pusē, kas ņērkst mums savu negatīvo melīgo noti, ka esam grēcinieki un viss. Bērni uztverē vēl aktīvu saimnieku apziņu, ka Dievs ir kā bargs likums, bišķiņš īsti tā teikt pārdomas. Bērni uztverē vēl ir aktīvu saimnieku atziņu, ka Dievs ir kā bargs likums, kas iemiesots Jēzu, tagad nosod viss, kas ir viņa rīcībā un pakļautībā. Jā, Dievs tiesā, taču kā žēlastība, kas attaisno. Dievs tiesā, taču kā žēlastība, kas attaisno. Nu, šitās te lietas. Atcerēsimies vēlreiz, ja jums es tā varbūt neizteikšos, bet mēs esam adresējam arī šīs te lietas un šos te skaidros principus, tā teikt arī cilvēkiem ārpus šīs te zāles. Likums, ja tikai mums ir darīšana likumu, ja mēs esam pakārtot likumu, man bija ties predīt pašā pagājušā gada sākumā, ja par likumu, kā mēs esam pakārtot Jēzum Kristum vai likumam, ja. Likums pret mums, vienkārši likums pret mums adresē protestu. Jo visu laiku, kad tu salīdzināsies ar likumu, ja skaidrs, ja tev būs pietiekami iemesli tev pārnest un apturēt, ja tev vispār gaidu uz priekšu. Dievs tāds nav, viņš saprot, ka tu labi, ok, jūs to saprotat. Ja? Likums pret mums adresē protestu, bet mīlestība atbalstu. Dievs kā mīlestība adresē savu atbalstu. Viņš saprot tevi vairāk nekā tu pats sevi. Viņš saprot tevi, viņš adresē savu atbalstu. Kā tēvs jau pret savu bērnu, kas mācās braukt laikam uz divliteņu. Ja? Nākamais. Likuma protests ir pārmetoša tiesa. Atraisa cilvēkos bailes no soda, bet Dieva mīlestība atraisa drosmi un prieku, ka es Dievu pieņemts un aizstāvēts. Ja? Nu, tie ir tomēr spēcīgas tādas lietas. Es zinu, ka mēs to zinām, un tāpat laikā es nezinu, dotajā momentā es vienalga šīs te atziņas tā teikt, es viņas cementēju, tas ir super tādi pamati, ja, kā es uzskatu. Ja? Kungs tiesā būtību, vēl paklausīt uzmanīgi. Kungs skatās nevis uz tavu rīcību, viņš skatās uz to sirdi, kas ir noteikti uz to rīcību. Kādi bija uz tavu sirdi, kad tu esi rīkojies nepareizi? Kādi ir tavs sirds? Viņš uz to met galvenais savu tā teikt aci, ja tā izteikties. Ja? Tātad. Kungs tiesā būtību. Jo kas tad viņš ir? Ebrejiem 4.12 saka, ka viņš ir domu, mūsu iekšējās pasaules un sirds prāta tiesnesis. Viņš faktiski tiesā motīvus, jo jūs redzat, tas viss iet dziļumā. Būtību no Dievu, kas tad mēs esam pēc būtības, ko viņš taisās tiesāt? Būtību no Dieva mūsos nosaka Jēzus personīgā klātbūtne. Tas ir Jēzus raksturs un viņa dzīves veids mūsos. Mēs esam viens gars ar viņu, 1. Korintiešiem 6.17 to saka skaidri, ja? Mēs esam viens gars ar viņu, un tas mūs raksturo kā jaunu radījumu Jēzu Kristu, kā jaunu. Ja tiesvedība būs iznīcinoša attiecībā, ja, teiksim, jaunais radījums salīdzināsies tikai ar tad tas ir nogalinoši, ja tu vairs tad ir cauri, bet tā nav. Jauns radījums nav pakārtos likumam, jauns radījums dzīvo Jēzu Kristu, tas ir kaut kas pavisam cits.
Tātad neviens nevar nosodīt, neviens nevar, arī Dievs nevar nosodīt jauno tik stipri un tik tālu, ka tas sāk neglābami novecot un mirt. Nevar, tā tiesvedība nevar būt tevi dziļi un iznīcinoša vienlaicīgi. Tas ir pilnīgi garām, ja? Tur nav ko sodīt vienkārši, tāpēc, ka tur ir dzīvības triumfs, ja? Šis jaunais pēc būtības līdz ar to ir nenosodāms, jo šī jaunā būtība ir pats Kristus mūsos, kas nav vairs nosodāms uz atkārtot nāvi. Dieva taisnā tiesa, kas nav ārišķīga, protams, viņš saka, nespriediet taču pēc ārienes, bet spriediet taisnu tiesu. Ja? Dieva taisnā tiesa, kas nav ārišķīga pret mums, ir tiesāt mūsu būtību, kurā viņš ir līdz savu dēlu, lai tas veidot mūsu patību un sirdi pēc savu tēlu līdzības. Ja? Nu vēl kas, ja? Dieva likums bez viņa sirds, Dieva likums bez Dieva sirds, tiesā pazudinoši, bet Dievs ar sirdi glābjoši. Tā ir atkal tāda atziņa, kas ir svarīga tiem cilvēkiem, kas mocās ar šiem te nosūtiem procesiem sevi. Dieva likums, tad jūs esat pakļaut likumam. Dieva likums bez viņa sirds, bez Dieva sirds tiesā pazudinoši, bet Dievs ar sirdi glābjoši. Vecā derībā ir divas upes, jūs zināt, ir divas upes, es pievērstām uzmanību, ja? Kas principā arī simbolizē tiesvedību, ja? Un tā ir Nīla un tā ir Jordāna. Tā ir Nīla un tā ir Jordāna. Redziet, jūs atceraties to notikumu, ka faktiski Nīlā tika ielikts Mūzes grozā, ja mazais bērns Mūzes, vai neattiecīgi un tā tālāk. Un principā, nu, faktiski, es saprotu, ka tā Nīla būtu viņa aprījusi, jo nebūs kaut kāda notikuma un tā tālāk. Bet tā Nīla bija Ēģiptē, tā bija zem faraona, tā teikt, pāraudzības, ja, un tur viss bija negatīvs, nosodošs, ja, viss šitas te gaisotne sociālā tā bija vienkārši nomācoši. Un faraons izdeva šo te likumu iznīcināt tos ebreju puisēnus, ja, tos bērnus, ja. Nīla tiesā iznīcinoši, jo tās ūdens pasaulē peld asins kā krokodili. Ja? Redziet, kas pa lietu, ja? Un savukārt Jordāna to dara glābjoši, jo tās gultnē atrodas dievgodības šķirsts. Ja? Ir pavisam kas cits. Jordāna tūkojumā nozīmē tiesas upe, ja? Tiesas upe, tiesa. Tādā brīdī, ka Jordānā ieiet faktiski Dieva šķirts no sākuma, viņš uzņem visu sodu uz sevi, bet viņi nav par ko tiesāt, ūdens apstājās. Ja? Un pateicoties viņa stāvoklim, Dieva šķirts stāvoklim Jordānas gultnē, visa tauta varēja iet nenosodīt. Ja? Nenosodīt absolūtā zemi. Jo, ja tu peldies pa Nīlu, ja saproties, krokodīla ātri vien tevi ieraudzīs. Ja? Un faktiski Dievs glāb no abām tiesvedības plūsmām, ja lūkam, kā tās tika darīts gan pie Mūzes, gan pie Jozuva. Ja? Nīla tā ir pasaules tiesa, Jordāna tā ir Dieva tiesa. Nīla tā ir pasaules tiesa, Jordāna tā ir Dieva tiesa. Pat arī tad, kad tev tiesā pasauli, faktiski, ja, ir kas, ja, ka Dievs nokārto lietas tā, lai tu faktiski būtu atbrīvos no šīs tiesas, un tev viņi nevar iznīcināt. Viņi tev nevar nosodīt uz pazudināšanu, nav iespējams. Ja? Nāvi uzvarošais, Dieva nemirstīgais, tagad dzīvo mūsos, jo viņš dzīvodams mūsos negrēko, un mēs tāpēc līdz ar viņu arī to daram, jo esam viens kopējs ar savu glābēju. Kungs dzīvo, nevis eksistē, nevainīgi dzīvo mūsos arī tād, kad mēs tā dzīvot vēl pilnībā nemākam vai nespējam. Zīdaiņiem un bērniem tas ir visai raksturīgi, taču tāpēc nevajag nodarboties ar pašaustīšanu, nedodot sevī garīgi augt un kļūt stipriem, kas svētdzīvē ir vajadzīgi. Es jau tev uz beigām, tad pievērsīšos tālāk. Nu, vēl dažas pārdomas šī tik īsti. Grēka alga nav, Romiešiem 6.23 to saka, tāpēc pasauli kritus būdam funkcionē šādā virzienā un režīmā. Grēka alga nav. Pasauli ir kā pirmais Ādams, kurā visi, kas viņā šajā Ādamā mirst. Ādamā visi mirst, Jēzu ne. Tāpēc ir jānomaina Ādam, mirstošo ar dzīvo, sevi ar Kristu. Ir jāseko tam Ādamam, kas uz kapsētu savējos neved, ja? Un tas ir pēdējais Ādams, ja Jēzus Kristus. Ja? Kādā Ādamā mēs atrodamies? Kaut kur mēs esam. Nomaina Ādams, vienkārši nomaina. Ja? Un es zinu, ka pirmais Ādams ir galīgi šķērsām, ja? Viņš aiziet garām, tā teikt, šim te dzīvības kokam, ja? Tad šis te pats dzīvības koks būdams, ja? Pēdējais Ādams, ja? Ieved tev būtībā, ja? Ieved tev dzīvības, tā teikt, patiesi pašā epicentrā. Ja? Šeit pacelais jautājums, kā domā pirmais Ādams, jeb pasauli, un viņā esošie, un kā domā pēdējais Ādams, jeb baznīca un viņā esošie. Ja? Kā katrs domā, tas ir viens domāšanas sistēma, ja viena domāšanas pasaule, kas ir absolūti negatīva un faktiski pašiznīcinoša. Un te ir Kristu, ja, kur domāšanas veids ir faktiski no augstākais domāšanas veids, un tāpēc mums ir Kristus prāts, kā viņš saka. Ja. Un te ir viena interesanta nianses, mēs pagājušajā reiz par to runājām, ja, bet es vēl vienu lietu, ko es neesmu pateicis, ja, pie šī te
Proti, Iesajas 43:25, Iesajas 43:25. Ir kas, jā? Viņš saka, es tas esmu, kas izdzēš tavus noziegumus mans paša dēļ un nepieminu, neatgādinu, nemet tev acīs tos savus grēkus. Tos tavus grēkus, jā. Un komentārs ir tāds. Restīvi, kā faktiski tas vecais, tas pirmais Ādams domā neprātīgi, otrs prātīgi, jā. Iesaja šīs te pāns uzsver, ka Dievs izdzēš, tieši ebreju vārdot tieši šādi momenti ir, Dievs izdzēš, aizmirst, neatsauc un nesaglabā savā atmiņā mūsu grēkus. Tas nozīmē to, ka Kristus prāts, jo viņš viņa domāšanā nav tavi grēki, viņš neatcerās viņus. Un tur rakstīts, ka mums ir Kristus prāts. Kristus prāts ir brīvs no mūsu grēkiem. Kristus prāts ir brīvs no mūsu grēkiem. Ko tu domā par mani, jā? To labāko, jā? Bet es tā nedomāju, jā? Bet nē, es kā tā domāju, jā? Nu, es esmu patiesība, es pareizi domāju, taču galā, vai ne? Kāpēc tu tā nedomā, jā? Tev taču ir Kristus prāts, domā prātīgi, jā? Domā tā kā Kristus, jā? Viņam ir brīvs tas viss, jā? Vēl jau vairāk, ka mēs te pieminam, ka viņš met grēkus tā kā austrum no kā rīti līdz vakariem, jā, tā, kā to tur sauc, vai ne? Austrum no... Ko? Jā, es tur bišķi nenorientījos. Bet saprotiet, tas ir foršs, jā, tāpēc, ka būtībā, ja tu nevar pateikt, kur ir punkts, kur beidzās austrum, ja sākās austrum un beidzās. Viņš ir sākums un gals, jā. Interesanti, jā. Tu neesi sākums un gals, viņš ir sākums un gals. Nu tātad. Uzsver, ka Dievs izdzēš, aizmirst, neatsauc un nesaglabā savā atmiņā mūsu grēkus. Tas nozīmē to, ka Kristus prāts ir brīvs no atmiņām par mūsu grēkiem. Tāpēc viņš par mums var domāt labi. Pat arī tad, kad mēs par sevi tā nedomājam. Tas ir Jeremijā 29:11. Bērniem, kam ir Kristus prāts, tāpat vajadzētu domāt par sevi tā, kā domā pēdējais Ādams un nevis pirmais, kas klīst par šo pasaules tūkstnesi savu ēdienu neatrastams. Ja? Nu, lūk tā, par tēviem tad es nerunāšu, tāpēc, ka tēvi te ir ļoti daudz, un to mēs pagaidām atstāsim, bet ņemsim vērā to, ka tēvu tāds garīgais, tā garīgā brieduma grupa ir. Es vienkārši tikai domāju, kas nosaka, kāda kristērija nosaka šo te garīgo izaugsmas līmeni kā tēvu. Kas ir tas, pie kā mums pieturēties? Jo savā laikā es atdomāju, interesanti, kur es savā tajā brieduma pakāpē tagad tās lasu grāmatas, te raksturo, kas raksturo tēvus. Nu, nezinu. Nu, par to kā citreiz, ja. Tagad, ja var palūgt kādus špraunos cilvēkus, kas var to tālu kaut kā te izvirzīt, un tad mēģināsim kā puszīmēt.